Čau visiem! Šodien es esmu atpakaļ Side SMP serverī. Šī jau ir piektā epizode. Un sāku šo epizodu ar to, ka man jāparāda mūsu tikšanās ar kopienu, kas man toreiz muguras lido māča. Un vandālis, okay, viņi man sāk ielenkt. Vai. Jā, mums praktiski pirms nedēļas bija tāda kā tikšanās, kur mēs izdomājam, ko mēs šajā salā darīsim. Tāpēc tagad skatāmies, kā mums gāja tajā sanāksmē. Es nezinu, kā to varētu nosaukt. Okay, pirmā lieta, man vajag, lai jūs parādiet, kur ir tā, ko jūs tur sataisiet, slime ferma, ja? Parādiet, kur ir slime ferma, es nezinu, kur tā eksistē. Labi, lidojam. Nu, lidojam. Lidojam. Jūs esat izrakuši šeit baigi. Maziņa. Interesanta, interesanta forma. Vismazāk. A, kāpēc ir tāda forma? Tā kā creepersai, tāpēc, ka visi šitie čanki ir slime čanki. Visi? Ok. Visi. Cik te jau slime bloki ir šaus? Tas ir no vienas, kungs. 8 stundas. Ko mēs darīsim ar tik daudz slime blokiem cienītie? Kas šeit jau pagaidām ir uzbūvēts, pastāstiet? Pilnīgi nekas. Pilnīgi? Labi, nu te ir kaut, kā, kaut kāds ceļš. Un ļoti dīvains portāls, man jāsaka. Vai no kosmonautu, viņš būvēt nemāk. Wow. Tad kā mēs šo visu darīsim? Tad sāksim ar to, tad droši vien, kā jau runājām, šī salas būs, nezinu, mums tādas kā apmetes, tādas, nezinu, atsevišķas vietas, kur mēs pa divi, pa trīs. Jā, tad tā ideja tāda, ka šis būs mūsu galvenais portāls. Ko mēs varētu šeit vispār būvēt ap viņu, kas būtu tāds, nezinu, ko mēs varētu... Mums tik savā starpā arī patīk tirgoties, vai ne? Jā. Nu, jā. Mēs pa brīvu neko nedodam, es toču ne. Es pa galvenu brīvu, tas vienreiz. No, un ko tu gribētu? Šiten katram iedalam vienu kvadrātiņu un varam pārdot, ko mēs gribam. Tā kā spaunā ir. Tā kā mazas stavs. Veikalus, es domā. Jā. Īstenībā mēs varētu uztaisīt tos veikalus arī citiem apmeklētājiem, jo nu, mums jau šis sporta, mūsu bāze jau būs atvērta, zin kā? Tas ceļš kaut kur turpināsies, nu viņš, protams, cauri visam tur, kā jau saprotams. Nu tad tagad palidojam un, nezinu, atzīmējam kaut kādas vietas, kur varētu būt kaut kāda smuka, nezinu, bāzes vieta vai kaut kas tāds. Nu, cik nu bāzes to apmetņu. Un tad tālūk mēs arī sadalījāmies. Ko viņi turreiz manis dara? Šausmas. Tagad mēs sanāk, esam pa divi, var teikt, uz šīs salas, jo, nu, protams, visi kopā kaut ko buvajo, tas būtu diezgan tā grūti tikt visam līdzi, saprast, kas un kā. Mēs gan jau baigi daudz strīdētos, kurš, kur grib būvēt, tāpēc jā, esam pa divi sadalījušies. Tagad uz ekrāņu jūs redziet, kā mums tas pagaidām sadalījums ir. Droši vien nākot jauniem biedriem pamainīsies un tā, bet, nu jā, es esmu kopā ar Vandāli. Tāpēc jā, tagad jūs redziet, kā mēs ar Vandālu sākam arī kaut ko darīt mūsu bāzē. Man atkal sanāk šīs epizodes filmēt iepriekš un tad pēc tam kaut kādas fragmentas pa vidu. Atvainojos, ka tā sanāk, ka vēl neesmu iegājis tādā kārtīgā filmēšanas ritmā, bet nu nekas. Jā, tad skatāmies, kā nu mums ar Vandāli sanāca arī kaut ko iesākt darīt. Vandāli, tad mēs te ar tevi kaut ko baigi taisītim, jā? Nu, tā sanāk, jā. Nu, tā sanāk. O, kāpēc te ir no iron blokiem? What? Mēs ar kosmonautu veidojam konceptu, kādā varētu, nu, taisīt tā kā ceļus. Es biju domājis, ka kaut kas tāds takaināks būs, bet jā, ja mums ir moderns, tad jau es saprotu. Nu, es tev teikšu godīgi, Vandāli. Ļoti neprecīzi. Jā, es tev teikšu godīgi, Vandāli. Es nemāku labi moderni būvēt, tā kā, jā. Es nemāku okay. Nekādīgi. Kas man ienāks galvā, to mauks. Nu, tā mēģinās abi kaut ko samalkt. Brīvais stils mums būs. Mm-hmm. Labi, tad ko tad mēs darīsim? Gaņot to ceļu laika gaitā, pievienosim klāt. Tev ir kaut kādas idejas, kas te mums vispār būs vajadzīgs? Jā, tu jau laikam teici čestrums iepriekš, jā. Čestrums ir galvenais. Kā būtu, ja mēs daļēji zem zemes būtu? Jo zini, ko sāku domāt, ka būtu ļoti interesanti... Ļoti viegli būvēt zem zemes. Nu jā, pie tam mums ir The Beacons, jo tu uzliki to Haze 2, jā. Un būtu interesanti, ja mēs varbūt varētu izrakt tādus, nezinu, lielu bedri, labi cik no bedri. Šeit būtu stikls pa virsu, un tam mums būtu iespēja, nezinu, kaut ko dekoratīvu vairāk mazāk augšā. Bet viss tāds praktiskais mums būtu zem zemes, kur mēs varētu vairāk izpausties, jo virs zemē būs un godīgi, nu te... Tu, piemēram, gribi kaut ko vairāk piebūvēt, tu uzreiz jāpārbūvē, nezinu, dizains vai kaut kā tā. Saproti, kā es jau domāju, tā kā... Jā. Tā kā... Viena ideja, ko mēs varētu uztaisīt, ir milzīgs caurums uz leju. Mhm. Un uztaisīt kosmos kuģi staciju. Kosmos? Ā, tā kā kaut kādu raķeti pa vidu? SpaceX bāzi. Ā. Raķeti, un tur lejā iet uz mūsu tiešām. Tiem tur. Tiešām būtu interesanti tādu kā raķetu uztaisīt.
Tad mums bedre ir izrakta. Man šeit tas bija viena vakara darbs. Nezinu, cik mēs ilgi tur baigi viņu rakām, bet nu. Vandāli, tagad es gribu, lai tu man parādi, kas notiek servera spavnā, jo tad noteikti bija šī aktīvāk par mani spēlē. Kāpēc ne jau ir kaut kādas zāles pleķītis uzbūvēt? Zinu, ka mēs jau esam tagad sadalījuši, katra kopiena kaut ko pie spavna darīs. Mums laikam bija jāiezīmē teritorijas, ja, un ceļi, kaut kas jā, mums bija. Nē, mums tikai bija jāsadalīja, nemaldos. Tad atgādināšu, ka pēdējo reizi, kad es šeit kaut ko nopietni skatījos, bija tad, kad mēs šito būvējām, un tad bija tikai šitā mājiņa un šitas, un portāls, un vairāk tad nekas nebija. Ok, apgaismošanas lietu veikals. Kam vajadzētu uzrakstīt arī, kurai kopienai tas pieder? Šitais ir, ja nemaldos, vienam no jaunajiem biedriem. Kas ir šeit? Šeit ir Elaitra veikals? Elaitras, grāmatas un totemi. Šito veikals atceros, šeit es arī biju, sapratu, jā, es rokot to bedri saplēsu savu nedarāju pikaiksu, tāpēc es šitajā veikalā biju atnācis, tas bija vienīgais veikals, ko es tā biju šeit apskatījos, un es nopirku visu, ko man vajadzēja, tu efficiency 5, te kaut kur bija pie pikaiks enchantiem, un jā, tā kā, man šiek īstenībā šis arī būtu viens no pelnošākajiem veikaliem, ja tā godīgi, Dino, jās, Elis Briežu, o, vismaz viņš uzrakstā, kurš ir, no kuras kopienis, un jau vienmēr varam atcerēties par tik daudz biedriem, kas pie kā ir. Jā, bet šitais veikals ir neskaidrs. Neskaidrs, Vilna, tā tāds randomu veikals, jā, tāds. Jā, un tad pasties šitajā lādē, šitajā, ne? Vai viens dimanta randoms tāpēc. Viens, no bet pa vienu dimantu spaini var nopirkt, vau. Wow. Vai pa vienu dimantu visu var nopirkt, Randoms, tā, nē, viens gabals, tātad. Bet viens gabals no lādes, tā kā. Es šito tuvāko norakšu. Kas ir šeit? SMP ziņu dēļ. Spalmins ir smugs, tam ir atvērts. Šeit vispār vajadzētu uzrakstīt, mjēks, nu, protams. Vajadzētu uzrakstīt katrai kopienai viņu darbus atkārtot, jo, protams, Discordā mums jau tas ir ierakstīt. Mēs varētu tad uzlikt te kaut kur otrā pusē tam dēlim. Kam šis vispār pieder? Es nezinu. Huh. Okay. Baigi dārgais īstenībā. Trīs stāk par diviem dimantiem. Melones! Tieši tā. Melones! Man nav nejausmas, kuram okay. Šitais ir. Kas tālāk ir? Šitā ir tā spēle? Jā. Pagad, tu esi uztaisījis? Nē, Ivčiks, es vienkārši... Kāpēc pēj vandāls? Es vienkārši pelnu no tā, zin kā... Katrs veido biznes kā māk. Oho, tā izskatā. Tā mimir šops. Pārdod basically daudz mantas. Kā tur? Ok. Jā, viņš kaut ko. Viņš no Margaritam. Kas ir tur? Tur, ja nemaldos, Kupidons kaut ko tā izsa nav nejausmas. Labi, pagaidām nerādīsim. Un tur ir, kas ir tur? Tur ir kaut kāda svētvieta. Svētvieta. Vieta, kur redzu pa maigro. Ko? Jā. Nu, skaidrs, lēnām kaut kas veidojas, jā. Apsies, tu redzi šito ūdeni, ja? Nu, un kas? Skaties kas uz priekšu gar malu. Jā, nu. Vod, es tikko pastījos tabā. Apsies, kuram bija tāds skins. Ak, šoms, Ivčikam tiešām nav ko darīt. Tāpēc es no sākuma domāju, kāpēc tur ir ūdens vispār? Davai, skaties. Es varu? Davai, nošaujam viņu. O, vienreiz trāpīju! Tas bija kaut kāds monsters, es nezinu, kas tas tāds bija. Tā, labi, tad droši vien darīsim mēs sekojoši. Mēs tad droši vien tad būvēsim, kā jau ar tevi norunājām visdrīzāk, no terrakotām vai no tie pulvera tā. Visiem krāsainajiem cietajiem blokiem, teiksim tā. Kaut kādiem krāsainajiem cietajiem blokiem, jā. Nu, visdrīzāk tas būs diezgan daudz konkrīta. Ar to mēs varēsim pat visu kaut ko tīri interesanti sataisīt. Bet zini, lai mēs kaut ko tādu izdarītu, mums vajag no sākuma uztaisīt kaut kādu mašīnu, lai mēs varētu vieglāk pie tām cementa tikt, saproti. Tu tā kā liec vienkārši tos pulverus vienā vietā, viņi visi stumjas un tā kā līdzīgi kaut kāda koka fermā izveidojas tā smuka, lai viņas varētu pēc tam norakt, saproti, jo savādāk ir tā diezgan nērti, ka tev, tā kā, jo, protams, lai uztaisītu to konkrīt, tos cementa blokus no sākuma, ka to pulveri, tad viņi ieliec iekšā tā kā ūdeni un viņš pārvēršas pa cietu bloku, vai ne, vandāli, tā tas viss notiek. Mēs jau varam uztaisīt pilnībā automātisko. Ar spridzināšanu beigās. Ar spridzināšanu? Ok. Aizlidojam vēlreiz, jo kur bija tā slime ferma, rādi ceļu, jo varbūt mēs tur varētu kaut ko tādu
tur tu teici, ir visādas neglītās fermas, jā. Jā, tur ir viss, kas ir neglīts. Es nezinu, vai šitos epizodē bija rādījis, bet jā, šeit jau ir visādas citas fermas atsautos, kur šitā tā, kas tā, bija ferma, biešu, es gribu pateicu, biešu ferma, bišu ferma, biešu ferma. Kaut kāda. Biets vēl ražo. Galvenais, kas mums interesē, ir šitas sprākšanas viss objekts. Ā, tu domā dubulti tā, ka mēs šeit blakus kaut ko uzbūvētu? Arī var. Vispār, jā. Pusē, jā, tieši šeit, tā kā no šīs puses it kā nāks tas konkrīti iekšu un arī uzsprāks un viss notiks. Jā, un mēs, piemēram, to TNT, mēs varam salikt viņu pa vidu. Apāk, tur ir TNT duperis, jā? Jā. Es jau domāju, nevar būt, ka viņam tik daudz. Kaut gan mums ir ļoti daudz gunpowder, tā kā nebūtu arī mums tik dārgi. Tas gan, jā. Ok, lieta nu ir sekojoša. Mēs esam izdomājuši kopīgi pa visiem trim vienu pulvera fermas dizainu pulveri, nu tā konkrīti powderi. Tas jau izklausās pēc Meksikas laukiem. bet nu, jā, viss sākās ar kaut kādu OMG krafta, kā sauc, kaut kādu fermu, bet beigās tas, kas mums šeit būs, nu, tur vairs nekādas paliekas praktiski no viņas nav. Tā kā, jā, šis vairāk ir mans un māčas tāds kopdarbs nosacīt, mēs kaut ko salikam kopā. Pirmais redstone strādā, šeit liks, šeit viņš pārvērtīsies, sanāk pulveris par konkrīti, viņš virzīsies uz priekšu, tad uzbudīsies uz augšu un tad visus turiet. Ok, tad nozīmē, ka tagad tam vajadzētu strādāt, ja šito viņu plaisošu, skatāmies. Un re, kuriem viņš būtu bīdās uz augšu, ļoti jauki, ļoti, ļoti jauki. Tagad vajag to augšējo daļu. Vandāl, vai esi gatavs izmēģināt? To vispār mums nav neviens konkrīti powders, bet nekas. Kur tu vispār eksistē? Jā. Es esmu spaunājis, risini problēmas. Labi risini problēmas. Iedomāsimies, ka slime bloki ir tie konkrīti powderi. Iedomājies, ka slime bloki ir šitie. Let's go. Ui, nē! Ui, nē. You fool! Ok, let's go. Bum. O. It kā strādā. Un. Ir? Strādā? It's worth it. Jā, yeah, it's working. Ok, parādi. Jā, rekuri. Un kā jūs redzētu, viss uzbīdās līdz augšai, un tad pabīdās šitā pa labi, un tad viss nonāk šeit pa vidu, kur tas TNT uzspridzinās augšā. Un man šiek jau no 1.13, vai no, es neatceros, pagadmāk vairāk neplēsos aplīsīs. Man šiek jau no 1.13 versijas, es neatceros, no kuras versijas TNT 100% visus blokus, kurus uzspridzina, izmet arī ārā. Tāpēc mēs neko nezaudēsim. Ok, ir? Laikam? I guess so. Vandāl, jā, nu aiziet, es izmēģināju trusīti stāvi tajā maģiskajā vietā, lietas, ore, kuri, redziet, uzreiz pārvērtās pa to sacietēto konkrītu, vairs tas nav pulveris, ko viņš tur liek, un tas tagad lēnām pārvietojas, davai, un māči tu no otras puses koku fermā. Paskatīsimies no abām pusēm šis strādā. Šeit šobrīd ir ļoti daudz koks, ja arī kurī pirmais white konkrīti ir, laikam strādā. Laikam, ui, paga. Jā, te nav kālu. Paga, stop, augšējais bloks man šiek nesprākst, kā vajag. Jā. Parak augstu uztaisiet. O, tā ir. Tas ir viens vienkāršs darbs. Jūs mums salaidāt galīgāk. Mums vajag vienu bloku zemāk. Un, jāp, no abām pusēm sprākst. Jāp, šis strādāja ļoti jauki. Tagad, jā, tad varēsim mēs šeit vienkārši stāvēt un likt tos blokus. Varbūt uztaisīšu tagad. Vispār šeit var vienkārši uzlikt vienu. Pagaidu, tu pustaisīšu pats. Rekur, man ir cobblestones un viens redstone gabals. Droppers, skaties, vandāli, rekur. Es tev rekur aiz muguru, es rekur nolieku dropperi. Mēs viņu varam pielikt šeit arī hopperi un visu kaut ko. Konkrīt, un davai stāvi tagad tur, un vajadzēja būt tā, tad, kad tu liksi blokus, paskatīsimies. Ja rekuri, pazūd, ļoti jauk, tas strādā. Kāpēc tur, tu ļoti bugaini izskaties tā, ka tas ir traukšā. Un tad nu ir pagājušas atkal pāris dienas, un esam atpakaļ SMP serverī. Diemžēl, kā jau bija minējis iepriekšējās epizodes beigās, atlikušu augustu būšu aizņemtāks, tāpēc nebūs tik bieži videoklipi jauni kanālā. Bet nu jā, ko šeit vandāls ir iesācis taisīt, man tiešām nav nejausmas. Mēs jau gudīgi neesam baigi daudz runājuši par to, kā mēs šeit vispār taisīsim. Es nezinu, man tas baigi patīk, jo tāda sajūta, ka šeit mēs bitei caurietu, tāpēc jā, pagaidām baigi neskatāmies, kas šeit lēnām top, jo nu tiešām mēs neesam daudz par šo te runājuši, gan jau kopīgi.
cerams, jo tuvākais dienās tiksim pie kaut kāda interesanta dizaina, ko šeit veidot un tā. Bet nu, es noteikti gribētu uzklausīt jūsu idejas, skatītāji, ko jūs domājat, ko mēs varētu uztaisīt šeit tādu modernu, jo jā, protams, tagad mums šie te konkrīti, šie te cementa bloki nu ir pieejami, tāpēc varēsim, es nezinu, kādās krāsās un visu kaut ko te taisīt, bet nu, es nezinu atkal, vai viss no cementa, visa bāze un cementa baigi labi izskatīsies, vai nebūs tāda baigi krāsēna, jā, tāpēc tad būtu jāizdomā kaut kas tāds, lai kopā labi izskatītos, lai nav viss vienkārši modernisks, vai kā mums laikam jā, šeit visas bāzes būs tādas pa pusē modernas. Bet labi, tad laikam arī teikšu paldies, kas skatīja šo epizodi. Nākamā epizode, jā, atkal nezinu, kad iznāks. Ja es nemaldo, šī epizode jau bija plānota pirms nedēļas, jā, laikam tās bija minējis iepriekšējās epizodes beigās, bet nu, kā sanāca, sanāca. Tāpēc jā, tiešām paldies par skatīšanos, ja to patika, droši uz pie to patīk podziņu, kā arī abonē manu kanālu, ja to vēl neesi izdarījis. Droši uz bet arī to paziņojumu pogu, to zvaniņu, kas tur ir blakus abonēšanas pogai, lai to parādītos pirmajam paziņojumu par maniem jaunākiem videoklipiem un tiešraidēm un ko tik vēl šajā kanālā neliek iekšā. Tāpēc jā, tiešām paldies par skatīšanos, līdz nākamajai epizodei, atā visiem!